Re, viss ēters ir te! Kā uz pulvera mucas, tā Ukrainas ostas pilsētā Mariupolē Latvijas televīzijai situāciju raksturo iedzīvotāji, kas satraukti par iespējumu Krievijas iebrukumu. Doņeckas apgabala dienvidu pilsēta atrodas netālu no kontaktlīnijas, aiz kuras teritoriju kontrolē separātisti, un reiz jau pieredzējis kaujas. No Mariupola ziņo Gīns Amoliņš. Šeit no Mariupoles, Ukrainas dienvidos pie Azovas jūras līdz kontaktlīnijai ir aptuveni 30 minūšu brauciens, aiz tās teritoriju kontrolē jau prokremliskie separātisti. Vēl aptuveni 30 minūtes, un tur jau ir Krievijas robeža. Arī Mariupolē pirms aptuveni 7 gadiem notika kaujas, kad separātisti centās to ieņemt. Tagad, 7 gadus vēlāk, pilsētā atkal ir bažas saistībā ar to, ka Krievija koncentrējas savus spēkus pie Ukrainas robežas. Protams, ir baili, īpaši, ja dzīvo Mariupolē. Šī ir piefrontes pilsēta. Pati, piemēram, mācos Kijevā žurnālistiku un, protams, ir baili. Īpaši, ja dzirdi tādas ziņas, ka te būs, te nebūs karš, te pamiers, te nav pamiera, tas ir kā uz pulveru mucas. Вот война, то не война, перемирие, не перемирие, ну, в общем, как на пороховой бочке. Domāju, ka agrāk vai vēlāk tas viss tiks atrisināts, un patiesībā domāju, ka nekādas problēmas situācijas nav. Vienkārši paši cilvēki to visu izdomājuši. Mēs vienmēr esam draudzējušies un turpināsim draudzēties ar tuvākajām valstīm un ne tikai. Ceru un ticu, ka viss atrisināsies. Bažas ir, bet to visu tomēr tā kā būtu pienācis laiks izbeigt. Pa šiem gadiem visiem karš apnicis. Ja būs iebrukums, būs vienkārši jānozūd, jāslēpjas. Tādēļ Ukrainas spēki ir paaugstinātā gatavībā katram gadījumam, un prezidents Zelenskis aicinājis Krieviju uz sarunām, lai situāciju normalizētu, lai nomierinātu, lai pazeminātu temperatūru. Tikmēr ASV paziņojušas, ka varētu janvārī sākt sarunas ar Krieviju par tās pauftajiem priekšlikumiem rietumvalstīm, par šīm te drošības garantijām, kā to dēvē Maskava. Vienlaikus ASV uzsvērušas, ka šīs sarunas nenotiks aiz sabiedroto Eiropā mugurām un aiz Ukrainas muguras, kā tiks iesaistīts arī tās. Savukārt Krievijas prezidents Vladimirs Putins vakar kārtējo reizi noliedza, ka Maskava grasītos atkal iebrukt Ukrainā un savukārt apsūdzēja Rietumvalsts un Ukrainu par agresīvu retoriku un agresīvu rīcību. Vienlaikus piebilstot, ka ja šīta retorika nemazināsies no Rietumvalstu puses, tad Krievija būs spiesta rīkoties. NATO tikmēr norādījušas, ka Krievija turpina koncentrēt savus spēkus pie Ukrainas robežas, bet neatkarīgais Krievijas interneta izdevums Medūza šodien vēsta, atsaucoties uz saviem avotiem, ka vervētāji Krievijā sākuši vervēt algotņus uz pēdiņās militāru komandējumu Donbasā. Līdz ar to situācija joprojām ir saspringta. Iepriekš bija vēstīts no ASV puses un Ukrainas puses, ka Krievija, ja tā izšķirsies iebrukumu Ukrainā, varētu sarīkot janvārī. Gīns Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Mariupoles, Ukrainā.